Re, viss ēters ir te! Visās trijās Baltijas valstīs veica uzņēmumu vadītāju aptauju, lai noskaidrotu, kā biznesa vidi vērtē uzņēmēji un pētītu viedokli par uzņēmējdarbības attīstības perspektīvām. Kādiem izaicinājumiem uzņēmēji ir gatavi, bet kas satrauc visvairāk? To šorīt mēs veicāsim zvērināta advokāta biroja PricewaterhouseCoopers Latvijas valdes priekšstādātāji Zlatai Elksniņēzes-Šķirinskai. Labrīt. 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 Runājot par aptauju, tā ir ikgadēja aptauja, un šoreiz visās trijās Baltijas valstīs piedalījās apmēram 300 uzņēmumu vadītāji. Nu, ko tad šī aptauja iezīmē tieši noskaņojuma ziņā uzņēmumu vadītāju vidū? Kāds ir noskaņojums par biznesa vidi un par to kopējo tādu tautsaimniecības attīstību reģionā? Jā, nu, kas ir ļoti interesanti. Pirmkārt, šo aptauju mēs veicam kā PricewaterhouseCoopers globāli. Un šogad, es gribētu pateikt, šīs optimisms nav tikai Baltijas valstīs, bet nu, pieņemsim 77% no visu globāli aptaujātu uzņēmumu vadītājiem īstenībā ir ļoti optimistiski attiecībā gan uz globālo ekonomikas attīstības prognozēm, gan uz savus vietējas valsts attīstības prognozēm. Un to mēs arī redzam attiecībā uz Baltijas uzņēmējiem. Nu, gan drīz tieši tas pats, kas notiek globāli, arī nu, transformējas attiecībā uz Latvijas uzņēmumu perspektīvām. Par savu gan par savu valsts ekonomikas attīstību, gan par savu uzņēmumu ekonomikas attīstību vairāk par 50% no visu aptaujātu uzņēmēju bija ļoti pozitīvi noskaņoti. Kas, manuprāt, dod tādu ļoti labu un pozitīvo signālu mums visiem, neskatoties uz to visu aptaujājot, kā tad uzņēmēji sasniegt šo te pozitīvo rezultātu. Un, pārsvarā viņi min trīs manuprāt, ļoti svarīgas lietas. Viens ir efektivitātes uzlabošanas savā uzņēmumā, otrais jaunu produktu inovācijas un trešais ir attiecīgi meklēt dabisko izaugsmi savā uzņēmumā, ko tad varētu izdarīt. Interesanti. Jā, droši. Sakiet, lūdzu, vai ir nu, kāds būtisks atšķirības uzņēmēja noskaņojumā starp Latviju, Lietuvu un Igauniju? Jo, nu, protams, uzņēmēja organizācijas aizstāv savus biedrus un daudz kritikas, kad pamatots, kad varbūt mazāk pamatots tiek veltīts politikas veidotājiem, bet kāda tā aina iezīmējas? Ziniet, nu, es gribētu pateikt, ka Latvijas uzņēmēji ir viskritiskāk noskaņoti, un to mēs arī redzam no aptaujas rezultātiem. Un ja mēs skatāmies uz valdības rīcību, pieņemsim attiecīgi, ko tad Latvijas uzņēmēji vērtē negatīvi vai pozitīvi. Un attiecībā uz negatīvi vērtētiem faktoriem, ja paši uzņēmumi skatās uz efektivizāciju un dažādiem paņēmieniem, tad skaidrs, ka tieši to pašu viņi arī sagaida no valsts. Un līdz ar to 83% no uzņēmējiem negatīvi vērtē nu, tieši valdības rīcību attiecībā uz administratīvo izdevumu samazinājumu. Par mazdarīts? Par mazdarīts. Par daudz birokrātijas? Es gribētu pateikt, ka tas ir kopumā gan valsts administratīvā reforma, gan arī droši vien birokrātijas līmenis valstī. Otrais, par ko runā uzņēmē, un par to runā uzņēmē visās trīs Baltijas valstīs, ir izglītības politikas un tā atbilstība īstenībā mainīgiem ekonomiskiem apstākļiem. Un trešais – nodokļu sistēma. Man liekas, par nodokļu sistēmu runā visi uzņēmēji. Tad sūdzas arī Lietuvā un Igaunijā. Un īstenībā, ja skatīties uz valdības prioritātēm, gan Lietuvā, gan Igaunijā nodokļu sistēmas konkurētspēja ir virzīta kā numur viens. Līdz ar to nu, jāsaka, ka mēs neesam atšķirīgāki no mūsu kaimiņu valsts uzņēmējiem, kuriem arī nodokļu sistēmas konkurence spēja ir svarīga. Jā, šodien dienas biznesā varējām lasīt interviju ar jums tieši arī par šo biznesa vidu un ekonomikas tā attīstību turpmāk darba spēka trūkums. Jūs izzīmējat kā problemātiku. Jā, un šeit tiešām, ja iepriekšējā gadā uzņēmēji mums ir norādījuši, ka atrast kvalificētu darba spēku bija kļuvis vienkāršāk, tad dotajā brīdī
to tajā brīdī. Tas ir kļuvis grūtāk visās trīs Baltijas valstīs. Un kas ir interesanti, tad Lietuvas un Igaunijas uzņēmēji runā par to, kā neskatoties uz darba spēku trūkumu, viņi joprojām skatās uz darba spēka, nu, tā kā cilvēku skaita pieaugumu savos uzņēmumos. Savukārt Latvijas uzņēmējiem tendence ir bišku savādāka, un viņi runā par to, kā droši vien tas darbinieku skaits paliks tādā pašā līmenī, un viņi sagaida, ka viņš būs tas pats. Kas īstenībā arī atspoguļojas zināmā mērā arī gaidās par to, vai algas pieaugs vai nē. Un pāri par 50% no mūsu kaimiņu valsts uzņēmējiem sagaida, ka algas palielināsies no 6 līdz 10%. Savukārt Latvijas uzņēmējiem tas ir tikai 37% sagaida tādu algas pieaugumu. Savukārt vairāki uzņēmēji ir norādījuši, ka viņi sagaida, ka algas pieaugums būs mazāk no 0 līdz 6%. Tad šogad uzņēmēji lielākā daļa nesola celt algas saviem darbiniekiem. Nu, pēc aptaujas rezultātiem mums tā sanāk. Jā, nu, ļoti aktuāla problēma pēdējos mēnešos sāsināsies, protams, ir energoresursu cenas un līdz ar to arī dažādas izmaksas, kas aug proporcionāli. Cik satraucoši šis aspekts ir uzņēmējiem? Ziniet, mums uzņēmēji nav norādījuši uz to, ka šī būtu nu, bāža, bet jāsaka tā, ka mēs veicam šo aptauju pagājušā gada oktobris, novembris, decembris. Līdz ar to lielākai daļai varbūt no uzņēmēja šī problēma vēl nebija tik šausmīgi saaktualizējusies, lai nu, sniegt kaut kādas ļoti pārliecinātas. Bet kā šobrīd, vai tas varētu atstāt tādu, nu, tādu ietekmi jau nu, runājot par to tuvāko nākotni uzņēmēju? Noskaņojumā. Ziniet, es domāju, ka noteikti uzņēmēji pielāgosies šim te faktoram. Un jautājums, manuprāt, pozitīvi var vērtēt to, kā pasaules ekonomika attīstās. Un es gribētu pateikt, jo kuras cenas izmaiņas, gan energoresursu cenas noteikti atspoguļosies arī turpmākās produkcijas cenā. Jā, līdz ar to pasaules ekonomikas augot, nu, visticamāk, šīs ir kaut kāds kompensējušais un īstermiņa efekts nu, radīsies. Jā. Ziņo, ka pēdējos mēnešos pāri 80 miljoniem eiro ir izmaksāts dažādos valsts atbalsta pasākumos. Tās ir gan algas subsīdijas, bet lielākā daļa pāri par 60 miljoniem grantos, kas tika izsniegti apgrozāmo līdzekļu nodrošināšanai. Valsts atbalsta programmas. No vienas puses plašas, no otras puses kritika, ka nav pietiekami mērķētas, varbūt, ka nav pietiekami efektīvas, bet skaidrs, ka valsts parāds augustā visu rezultātā. Kā uzņēmēji vērtē to, kā valsts ir iesaistījusies palīdzot pārvarēt Covid krīzi? Jā, un šeit, manuprāt, ir ļoti interesanti, ka tieši atbalsts uzņēmējiem krīzes apstākļos uzņēmēji vērtējuši ļoti pozitīvi tieši Latvijā. Jā, kopā ar drošības un aizsardzības jomu šie divi aspekti bija ļoti pozitīvi novērtēti.